Lelde stumbre satikšanās. Kādas lielas mājas pagalms pilsētas centrā. Lieli koki, krūmi, soliņš zem ziedošu ceriņu krūmu. Uz soliņa sēž Vilis, vīrs jau krietni gados. Viņš ar interesi vēro Alisi, sievieti viņa vecumā, kura nesteidzīgi paiet viņam garām, censdamās neizrādīt, ka ievērojas viņa nekautrīgo skatienu. Bet tas nelīdz. Alise paklūp var teikt, ka uz līdzenas vietas iekliedzas, soma aizlido pa gaisu un nokrīt pie pārsteigtā Viļa kājām. Vilis automātiski ieskatās somā, bet tā ir cieši aiztaisīta. Tad metas palīdzēt Alisei, kura sapinusies lietusmētelī un lietussargā, izmisīgi cenšas pēc iespējas cienīgāk tikt uz kājām. Vilis bezjēdzīgi skraida viņai apkārt. Ko trauma? Kāja pagalam? Roka salausta? Varbūt deguns vai riba, vai es varētu to lietu sargu? Elkoni! Elkonis izmežģīts! Paņemiet mani aiz elkoņa un palīdziet piecelties! Kur elkoni? Šito? Ak, Dievs, vai nav viena alga? Vilis beidzot saņem viņu aiz elkoņa, un Alisa, atsparoties uz lietu sarga, beidzot ir kājās. Ak, nu tā! Nu, Renu, vai nav jauki? Viss kārtībā? Ai, nē, kāds tas mētelis tagad izskatās? Un lietsargs pa galam. To nu vairs nevarēs tā veikla atsist vaļā un lepni paieties, kad gāž lietas. Kāpēc tad ne? Manuprāt, tas darbojas tikpat labi kā sanāk, starp citu. Tas ir viens vecs, kārtīgs angļu lietussargs, kas nemaz tik lēti nelūst. Nu. Paskatīsimies. Vilis pēta lietusargu, kas tiešām ir stipri vecmodīgs, bet pamatīgs gan. Jā, nav slikts. Rokturs no īsta koka. Meistardarbs. Un audums arī kārtīgs. Atradies zinātājs. Kāpēc tad uzreiz šitā? Bet paskatīk uz to mēteli. Tas nu vienreiz ir pa galam. Ar to nu ir cauri. Viss vienos dubļos un re vienā malā kārtīgs caurums. Nē, sašu to vairs nevarēs. Nu, ja nu vienīgi likt ielāpu vai vēl labāk, nogriez to malu pavisam nost. Iznāks tīri glītai aciņa. Alisa novelk mēteli, brīdi to apskata, tad acis nepamirkšķinādama saloka to nelielā paciņā un ar slaidu vēzienu ielidina tuvējā atkrituma tvertnē. Vilis paliek mēms. Tālūk, tagad es gribētu zināt tikai vienu. Kur ir mana soma? Vīrlis ar pūlēm atops no redzētā. Bet soma? Jā, soma. Kāda tā bija? Tāda apaļa, sarkanā baltām pumpām? Pilna ar kaut ko? Viņš rāda uz tvertni. Bet kā tad tā? Kas? Es gribu zināt, kur ir mana soma. Manuprāt, kad es kritu, tā kaut kur lidoja. Liekas, ka uz jūsu pusi. Kā to saprast? Nu, burtiski. Soma lidoja uz to pusi, kur jūs sēdējāt. Un, manuprāt, tā nebija sarkanā ar baltām pumpām. Tā bija vienkārši dzeltena. Jā, pilna. Ar ko? Tā nu gan ir tikai mana darīšana. Jā, protams. Jūs nācāt lēnā garā no mūsu veikala, vai ne? Saknītes, pieniņš, kāda maza šokolādes tāfelīte, visādi gardumiņi, vai ne? Nu un tad? Es vienkārši iedomājos, ka tādā dzeltenā somā viss šīs mantiņas ir iekšā. Tās guļ viena otrai blakus kā tādi zīdainīši. Kā kas? Nu, kā, teiksim, zirnīši pākstī. Nesaprotu. Jūs galu galā atdosiet man to somu, vai ne? Es?
Tas ir kā? Atdošu. Jūs gribat teikt, ka tā ir pie manis? Kā tad citādi? Jūs tik smalki zinat, kas tur ir iekšā? Bet es nezinu. Bet jūs nu pat vēl uzskaitījāt tos zirnīšus. Kādus zirnīšus? Nu, zīdainīšus. Ak, Dievs, kādus zīdainīšus? Dievs pasargi, man nekā nav. Vilis izpleš rokas un izvelk uz āru kabatas, no kurām, protams, izkrīt visādi dzīvē nepieciešami krikumi. Maciņš, spalvu nazītis, kaut kādas skrūves, kabats lakatiņš, rakstāmais. Kur tad ir? Nav. Kāpēc, lai es ņemtu svešu somu? Vilis uzlasa visas savas mantas. Somu pilna ar produktiem, kas var būt sapirkti visai nedēļai, lai nav katru dienu jāiet. Bet varbūt ciemiņiem šovakar? Ak, Dievs! Un lai es paķeru tādu somu un svilpodam saizskriet? Nē. Alisa kā negribot, bet tomēr palīdz viņam uzlasīt no zemes tos krikumus, kas izvēlās Vilim no kabatām. Bet nu kur tad tā ir, ko? Soma, vai? Nu, jaka soma? Mana dzeltenā soma. Vilis apņēmīgi palūkojas apkārt, gatavs sāk nopietnus meklējumus. Nu, un te pat vien tai jābūt. Jūs tātad paklupāt šeit. Viņš apstājas tajā vietā, kur Alisa paklupa. Āre, pret šo dzels gabalu jūs droši vien saplēsāt mēteli. Vilis paskatās uz atkritumu tvertni. Lai nu paliek. Lai jau paliek, kaut arī tātad kritāt šeit. Bet rokas un kājas taču veselas. Jā, paldies Dievam. Kā nu ne, citādi ātrā palīdzība un tā tālāk. Tā tad te jūs kritāt. Te tas mētelis, protams, peļķe, un tad lidoja soma. Lidoja gan, kā tāds putniņš. Dzeltens, kā ciela viņa? Kaut kas noteikti lielāks. Soma bija pilna. Ar visu kaut ko. Nestāviet taču, rīkojieties. Domājiet, jūs taču esat vīrietis. Jā, protams, visādā ziņā. Nu tad sāciet, lai tā lieta iet uz priekšu. Citādi laiks tiek nosists pilnīgi veltīgi. Ko tad jūs šodien vēl grasījāties paveikt? Es? Es, piemēram, sēžu te gan rīz katru dienu. Te pat uz šī soliņa. Un, protams, ja nelīst. Bet kādreiz arī tad, ja līst? Tad palēnām kādreiz aizstaigāju līdz kafejnīcai, iedzeru kādu glāzi sula, sapēdu kūciņu un atpakaļ, bet cauri parkam. Tas gan ir tāds līkumiņš, bet patīkami. Nē, patiešām patīkami. Var jau būt. Skatieties, kas tur ir? Tur aiz jūsu soliņa. Vai tas nav kaut kas dzeltens? Tiešām? Nestāviet taču ejiet. Vilis aizskrienais soliņu, paķer somu un atgriež pie Alises. Te nu tā ir. Nu, paldies. Jūs esat ļoti laipns. Alis uzmanīgi apskata somu. Jā, tā ir mana. Dzeltena? Jā, dzeltena. Nu, paldies. Lūdzu. Jūs man palīdzējāt. Ko nu? Un jūs tā gribējāt zināt, kas tur iekšā, ka... Nē, ko jūs? Un tas tikai tāpat pļāpāšanas pēc, minējumi, fantāzijas. Tā, protams, tikai jūsu darīšana. Nu jā, zināmā mērā, bet redziet, varbūt, ka jūs man palīdzēsiet vēlreiz. Es? Vai dieviņ? Protams. Un kāpēc tad ne? Kas var būt vēl vienkāršāk? Nu, bet tas ir tāds delikāts uzdevums. Brīnišķīgi. Tad es esmu īstais cilvēks. Tiešām? Par to varat būt droši. Redziet, nu, es tikai aizvakar atbraucu šurp. Te dzīvo mana dēla ģimene, un sen atpakaļ es arī te dzīvoju pirms apprecējos. Jā. Tas bija tik sen,
Un saprotiet, agrāk, toreiz, kad es te dzīvoju, tas bija vienkārši. Divreiz dienā atbrauca Norba. Nu, tā oranžā mašīna. Un viss bija kārtībā. Bet tagad... Nu, es īsti nesaprotu, kā tas tagad notiek. Bet no šīs somas man jātiek vaļā. Kā? Ak, Dievs, jūs tiešām nesaprotat? Nē, nē. Es, protams, nesaprotu. Bet kā to saprast? Jātiek vaļā. Jāizmet. Skaidrs? Soma? Šī pati dzeltenā soma? Ar visiem zirnīšiem? Ar kādiem zirnīšiem? Nu, zīdainīšiem. Nekā nesaprotu. Kur to lai met? Ne jau tajā atkrituma tvertnē, vai ne? Tā ir priekš sīkumiem, visādiem papīriņiem un cigarešu galiem. Nu, varbūt priekš kāda saplēsta lietu smēteļa arī. Bet ne priekš šīs dzeltenās somas, to nu es zinu skaidri. Tādēļ es saku, agrāk te braukāja Norbas. Un tad cilvēks ar savu miskasti varēja. Kas tad nu? Kaut kas noticis? Jums slikti? Ak, Dievs, tikai neģīpstiet. Nē. Tad kādēļ jūs kļuvāt bāls? Kādēļ sastingāt? Un vēl tas briesmīgais skatiens? Es... Tagad es atcerējos. Ko? Kad jūs pirmīt man gājāt garām, man jau likās, ka esmu jūs kaut kur redzējis. Mani? Bet es tikai aizvakar atbraucu. Es visus šos gadus pat nedzīvoju šajā pilsētā. Kas par iedomām? Jūs esat meitene no 33. dzīvokļa. Meitene no... Un tad jūs var būt... Jūs... Esat tas puisis, kurš te dzīvoja? Es te dzīvoju vēl joprojām. Tad jau iznāk, ka mēs esam pat pazīstami. Jā, toreiz Noru brauca divreiz dienā. Un mēs stāvējām uz ielas katrs ar savu miskasti rokā. Nu, sākumus nācāt reti. Un tā, vienreiz nedēļā. Bet tad arvien biežāk, gandrīz vai katru dienu. Jūs atceraties? Ziemā sala rokas, rudenī kapāja lietas un šaustīja vējš. Bet pavasarī un vasarā bija jauki. Tad varēja stāvēt ilgāk. Vēl ilgi pirms noteiktā laika. Atceraties? Un vienmēr pie tās mašīnas mēs bijām pēdējie. Es centos jūs palaist pa priekšu. Pacelt kādu papīru, ja tas izvēlās no jūsu nesamā. Jūs to atceraties? Un kā vēl? Jā, bet es domāju, jūs bijāt tik nepieejama. Pat neskatījāties uz manu pusi. Es vienreiz, kad jūs iznesāt no mājas vairākas kasts vienu pēc otras, tur laikam bija... kādi mēbeļi ietinamie papīri vai kas tāds. Es gribēju jums palīdzēt tās kastas pienest mašīnai tuvāk, bet jūs pagriezāt galvu projām un pasaucāt kādu meiteni. Protams, ka es neuzdrošinājos vairāk iejaukties. Ak tā? Un tad vienreiz jūsu miskastē notrūka rokturis. Un viss tās saturs izgāzās uz ielas. To es labi atceros. Es gribēju aizskriet pie sētnieka pēc slotas un liekšķeres. Bet jūs pati tik strauji aizgājāt, ka es nepaspēju ne muti atvērt. Es domāju gan, ka... No tā arī es secināju, ka jūs esat ļoti nepieejama. Un, protams, es nebūšu tas, kam jūs uzsmaidīsiet. Redz, cik acīgs. Bet vai tad tā nebija? Un tad tā pēdējā diena. To es tik labi atceros. Kāda pēdējā diena? Tā diena, kad jūs kopā ar vīru iesēdāties automašīnā aizbraucāt. Ārā līņā un pūta riebīgs vējš. Jūs aizbraucāt man cieši garām. Jūs pat nepaskatījāties uz manu pusi.
Tāda bija šī pēdējā diena. Jā, diezgan bēdīga. Bet, ja tā padomā, nes kā viss vēl būtu izveidojies? Kā tad nu būtu izveidojies? Nē, tas ir apbrīnojami. Jūsu fantāzijas ir tiešām nesalīdzināmas. Un es skatos, ka tās attīstījušās jau tad, kad mēs abi stāvējām uz ielas ar savām miskastēm rokās. Kā jūs to domājat? Vai tiešām jūs iedomājaties, ka es, jauna meitene būdama, būtu pieļāvusi, ka puisis, kas, nu, kas man patīk, jā, nav nemaz ko brīnīties, ka šis puisis tagad rakņāsies manā miskastē? Nē, tiešām. Man bija kauns, to vismaz jūs varat saprast. Kauns, ka es tur stāvu ar to riebīgo miskasti. Jā, es nenoliedzu, ka gāju gaidīt Norbu vai katru dienu. Nu jā, lai satiktu jūs. Ko nu tagad tur slēpt? Bet es vienmēr cerēju, ka notiks kaut kas tāds, kur Norba nebūs vismaz galvenā persona. Bet jūs, jūs jau interesē tikai mana tā miskaste. Vai tad ne? Jūs tik to vien gribējāt, kā paķert manas kastes un saslaucīt izbirušos mēslus. Riebīgi. Ak, es biju tik nelaimīga. Es tā cerēju, ka satikšu jūs varbūt kaut kur citur. Uz ielas vai parkā. Lai mums nebūtu jāiepazīstas tieši ar miskastēm rokās. Citas meitenes ar saviem puišiem iepazīstas ballītēs vai vismaz transportā. Es cerēju, var teikt, līdz pat beidzamajam brīdim. Ak, ja jūs toreiz, kad es kāpu mašīnā ar savu jauno vīru, būtu tur stāvējis bez miskastes, ja jums būtu rokās kaut vai grābeklis, nedomājot, nemirkli, es būtu lekusi laukā no mašīnas. Bet nekā. Jūs atkal stāvējāt tajā pašā vietā un gaidījāt Norbu. Tas bija bezjēdzīgi, bezcerīgi. Tu tik padomā, un es pat nenojautu. Ak, kādas muļķības! Visu jūs nojautāt. Kāpēc vienmēr šitā jāmelo? Vienkārši toreiz jums nebija dūšas. Man? Nebija dūšas? Jā, tieši tā. Jo jums rokās taču bija miskaste. Tas jau gan. Es turējos pie tās velna miskastes kā pie... Kā pie zelta gabaliņa. Jā, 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 jā. Protams. Kāds es biju muļķis, kāds briesmīgs muļķis. Ko nu vairs sūkstīties? Es tikai zinu to, ka savam vīram toreiz strikti noteicu. Tai Norbai vairs savu mūžu klāt neiešu. Kaut es ieauktu līdz ausīm mēslos. Un negājāt? Kā biju nosolījusies. Bet mēslos redzams arī neesmu ieaugusi. Tagad pat. Kur to dzelta no somu lai lieku? Vai dieviņ? Bet mēs nu gan esam aizrunājušies. Paskat, jau melna nakts. Nu, nu, nav jau tik melna. Bet jūs tak laikam gaidījāt viesus. Kādi nu man var būt viesi? Neviena drauga šeit nav. Pat nelāga pazīstami. Vīrs pirms 5 gadiem nomira. Tagad esmu atbraukusi pie dēla un vedeklas. Kaut kur jau tas mūžiņš jānovelg, bet... Nav jau lāga. Viņiem tur divas istabiņas. Nav kur apgriezties. Es pa kājām vien maisos. Nu, nu, gluži kā man. Es tak arī dzīvoju kopā ar bērniem. Meitu un dēlu. Meitei ģimene. Bet dēls tā arī palika neprecējies. Vai tur nav kāda slimība? Visi mīcāmies vienā čupā. Tāpēc jau es te sēžu, lai nebūtu nevienam par traucēkli. Ziniet, dažreiz skatos uz viņiem un domā. Diez, kas viņi tādi ir? Vai es viņus pazīstu? Ko man īsti no viņiem vajag? Kā tad nu tā? Tomēr
taču pašu cilvēku. Bet man tomēr ir tāda sajūta, ka es būtu iejucis kaut kādā pavisam svešā barā. Un īstie, nu tie, kas ir īsti manējie, tie dzīvo pavisam kaut kur citur, varbūt pat citā pilsētā. Dažreiz pat liekas, ka kāds klusu vakaros paraud, jo es tik ilgi neesmu rādījies. Nu jau gan. Kāpēc tas uzreiz jāraut? Tās ir gan trakas iedomas. Nu, skaidrs, ka iedomas. Bet nu jāiet uz mājām, sāks vēl uztraukties un meklēt. Rīt taču jūs atkal te sēdēsiet, vai ne? Kā tad? Nu, tad varbūt arī jūs? Mēs pēc tam varētu aiziet uz parku, varbūt pat līdz upei. Līdz upei? Tas tak ir pilsētas otrā galā. Vai mums kur jāsteidzas? Lēnā garā. Atpūšoties. Un kāpēc ne? Izklausās kaut kā dīvaini. Nu, bet paskatīsimies. Varbūt, ka tiešām ar labvakaru. Un ko tad ar to somu? Nesīsiet atpakaļ? Tā jau būs jādara. Nevar taču vienkārši iemest krūmos. Dodiet to man. Es kaut ko izdomāšu. Nopietni. Man tas ir sīkums. Varbūt gribat tomēr apskatīties, kas tur iekšā? Nekādā gadījumā. Bet tur ir tikai... Nē. Mani tas absolūti neinteresē. Nu labi. Es redzu, ka jūs esat tiešām goda vīrs. Alis sadod somu Vilim. Līdz rītam. Līdz rītam. Bet kā tad jūs īsti sauc? Vilis, bet jūs esat Alise. To es zināju jau toreiz. Tad ar labu nakti, Vili. Ar labu nakti, Alise. Alise dodas pie savām parādes durvīm, bet konstatēt, ka tās ir aizslēgtas. Viņa apjukusi spaida podziņas pie sienas, bet nekas nenotiek. Bezpalīdzīgi paraugās uz augšu, kur varētu būt viņas dzīvokļa logi. Tad paskatās atpakaļ, kur Vilis tikpat nesekmīgi darbojas ap savām aizslēgtajām parādes durvīm. Vilis pamāja Alisei. Jums tā pati vaina? Durvis ciet? Jā. Ko nu lai tagad dara? Es pat nezinu savu telefonu numuru. Bet manējiem vispār nav telefona. Jūs vēl smejaties? Mēs taču esam palikuši uz ielas. Ko tad nu? Nakšņot zem krūma? Var arī zem krūma, ja tas ziedošs ceriņš. Ak, tu dievs! Nu, vai nav trakums? Abi liek mierā savas durvis un satiekas atkal pie soliņa. Ko nu lai iesāk? Labi vismaz, ka tāds silts vakars. Nu, es tikai brīnos, ka manējie nemaz neuztraucas. Es jau gan nemaz neuztraucos. Viņi tā pieraduši, ka manis visdien nav mājās. Ēst arī sāk gribēties. Par to nav ko bēdāt. Man te ir tāda kulīte. Vilis izvāk no kulītes termos un papīrā satītas sviestmaizes. Šitas man vienmēr ir līdzi. Es jau no rīta nodrošinos. Negribas iet un uzmākties, lai dot pusdienas. Tā es esmu brīvs cilvēks, visu dienu varu darīt, ko gribu. Bet šodien nebija ēst gribas. Tā kā jocīgi. Vai mēs ēdīsim tepat? Uz soliņa? Kā tad? Un kāpēc ne? Re, tēja vēl karsta. Nu, dzersiet. Bet ja nu kāds nāk? Nu, un tad? Ko tur tumsā var saprast, ko mēs te daram? Varbūt spēlējam kārtas? Tas jau gan. Galu galā kāda viņiem daļa? Dodiet šurp to tēju. Lūdzu, kundze. Pie tam jums jau nepavisam nav jāuztraucas. Jūs taču neviens nepazīst. Re, te ir maizīts. Šitās ar zivtiņu, tās ar sieru. Pats visas sasmērēju. Man vispār patīk kādreiz padarboties pa virtuvi. Lūdzu, ņemiet droši. Alise dūšīgi ēd. Brīnišķīga
maizītes brīnišķīgas. Jūs var teikt, esat meistars. Paldies par komplimentu. Tās nu bija salds kā medus. Bet rīt agri ap 7:00 aiziesim uz ēdnīcu un iedzersim tur kafiju. Rīt? Vai tad jūs tiešām domājat, ka šonakt mēs iekšā netiksim? Vilis paskatās pulkstenī. Nu, ir jau diezgan vēls. Manējie noteikti jau guļ. Bet kā tad tā? Jūs nu gan, kundzīt, varat brīnīties un brīnīties bez gala. Jūs ejat droši vien vēl nav pieraduši pie tā, ka jūs esat atbraukusi. Tagad dzīvojat pie viņiem un nekas rītdien attapsies. Kā nav pieraduši? Ali sēda otru sviestmaizi. Nav pieraduši? Nu, labi. Nu, kas tad nu būs? Es viņiem parādīšu vēl. Kā tad? Neiešu uz mājām, lai domā, ko grib. Lai ceļ kājās miliciju, lai meklē pa morgiem, bet es paslēpšos. Jā, tā tik būs ātriebība. A, bet varbūt, ka mēs varam kopā. Diva tā tomēr jautrāk. Un mums ir tik daudz, ko stāstīt viens otram Alisa. Vilis maigi saņem viņas roku un noskūpsta to. Nu, tā jau ir. Es jau arī labprāt kopā ar jums. Es jau gan necerēju, ka vēl kādreiz mēs tiksimies. Bet tad man ir viena ideja. Aiz tām lielajām mājām sāks privātie sakņu dārzi. Tur sasliec visādas būdas. Nē, svešā mājā es neiešu. Ne par ko. Tā nav sveša. To būdu es vakar apskatīju. Un tāpat vien intereses pēc. Tā ir pilnīgi pamesta. Citos dārziņos tagad pavasarī rokas strādā un būdiņās arī ir apdzīvots. Tām es ne tūmā negāju. Bet tā viena. Nu, goda vārds, tur šopavasar neviens nav bijis. Tas uzreiz redzams. Bet dobēs zied nārcis, zilās puķītes gar sētmali. Savā ziņā ļoti skaisti. Nu, es nezinu. Ja nu kāds tur mums atrod? Nu un? Ja atrod, kas tad būs? Pateiksim, ka netikām iekšā savos dzīvokļos. Un skaidra bilde. Nu, neesam jau nekādi noziedznieki. Nu, neesam visi. Bet pavasara naktis vēl ir tik vēss. Man tomēr bail, ka jūs nesaukstējaties. Un jau uznāk lietas. Un vispār. Vai ir vērts visu nakti klaiņot pa ielām? Jā, nu jā. Tātad ar mieru? Ejam? Nu vismaz paskatīsimies, kā tur izskatās. Es jums galvoju, ka tur pilnā sparā pogo lakstīgalas, un tādēļ vien ir vērts uz turien aiziet. Ko jūs sakāt? Vai tiešām lakstīgalas? Vilis savāc termos un papīrus visu atkal sabāž kulītē. Es jums zvēru. Tur jau ir gan rīskā laukos. Ziniet, es klusībā vienmēr esmu vēlējies nokļūt laukos. Bet visu mūžu nosēdē šajā pagalmā. Ak, ko tur sūkstīties, kā jūs pareizi teicāt? Tagad tik būs jauki. To es skaidri jūtu. Nāk vasariņa. Naktis būs siltas. Ziedēs dārzos pujenes. Meži būs pilna rogām. Un pēc tam arī sēnes. Ak, dieviņ, būs tāda dzīve, ka prieks. Vilis ar Alise aiziet. Pēc mirkļa parādās Alise. Pieskrien pie atkritumu tvērtnes, izrauj no tās tik nevērīgi iemesto lietu smēteli, izpurina to, pārliek pāri elkonim un steidzas atpakaļ pie Viļa, kurš viņu gaida.